Viktors Dubrovskis ir viens no pazīstamākajiem Latvijas fotogrāfiem, kura vārds izskanējis arī ārvalstīs. Mākslinieka fotoizstāde atgriešanās pat labban apskatām Jēkabpils tautas namā. Tā ir nevien fotogrāfa atgriešanās dzīvē un mākslas pasaulē, bet arī Jēkabpilī, kur Arturs Dubrovskis fiziski un garīgi atvesuļojās pēc smagas slimības. Mākslinieks ar fotografēšanu sācis aizrauties jau 12 gadu vecumā, bet 18 gados uzņemts fotoklubā Rīga. Par saviem darbiem viņš ir ieguvis arī vairākas balvas, starptautiskos konkursos kļuvis slavens arī kā politiskās fotografijas meistars, iemūžinot dažādus Latvijai un Austrumeiropai svarīgus vēsturiskus brīžus. Aptuveni pirms gada foto mākslas meistars piedzīvoja smagu operāciju, pēc kuras zaudējis runas un koordinācijas spējas. Pēc vairākiem mēnešiem, kas pavadīti pansionātā, draugi Arturu Dubrovski nogādājuši Jēkabpils svētā gara vīriešu klosterī. Viņi joprojām mocījušas veselības problēmas, kabatā neesot bijis ne santīma, līdzi vien fotoaparāts, bez kura mākslinieka dzīve nesot iedomājuma. 5 mēnešu laikā, ko fotogrāfs pavadīja klosterī, ievērojami uzlabojusies veselība, gandrīz pilnībā atgriezušās runas spējas. Gan viņš, gan kolēģi to sauc par brīnumu. Uzturoties pareizticīgo klosterī, Arturs Dubrovskis fiksējis apkārt notiekošo dievkalpojumus, cilvēkus un vidi. Jēkabpilī tapušās fotogrāfijas pat labam ir mākslinieka lielākais dārgums. Maijā izstāde atgriešanās varēja vērot Rīgā, līdz 14. augustam tā ir apskatāma Jēkabpils tautas nama Baltijā zālē. Bet nākotnē Artura Dubrovska simbolisko atgriešanos iespējams varēs vērot arī Krievijā.